Liepāja ir pilsēta, kur aug čempioni, kas ir spēcīgi un bezbailīgi. Kas pārstāv mūsu dzimteni, ārpus mūsu krastiem. Mūsu mērķis ir piesaistīt pēc iespējas vairāk jauniešu veselīgam dzīvesveidam. Spēcīgi un apņēmīgi. Trenējoties ar labākajiem. Kas viens otru atbalsta un motivē. Jā, tātad mēs ieradāmies Maskavā. Ļoti slikts laiks bija, sacensības lietu. Galvenais ļoti svarīgi iesildīt muskuļus bija pirms sacensībām, pat cikam bija augs, jo, ja ir augs muskuļi, var satraumēties un daudz vienkārši nesanāks. Esam gatavs startam. Pa to laika mēs cilties mentāli sagatavojies, kārtīgi atceries, ko tu darīsi, fokusējies uz savu kombināciju, vingrinājumu, ko tu esi darīt. Finālā jau bišķi bija tā nesagatavošanās, tomēr es biju izplānojis kombināciju, bet es nebija kārtīgi atstrādājis un tā iemesla dēļ. Man nesanāca. Protams, es neizgāzos, kas ir ļoti labi. Es vienkārši sāku improvizēt un gāju mūzikas ritmā, taisīju vienkārši triks. Protams, es ietekmēju man fināla rezultātus, es nebiju, es varbūt visticamāk būtu augstāk bijis un tā. Bet nu, galvenais arī, ja es sanākšu tā situācija, es izmisuši, jums kaut kas nesanāk, kāds triks, vienkārši turpiniet, vienkārši domājiet līdz. Uztaisiet kādu statisko vingrinājumu, kur jūs varat ilgāk pastāvēt, vienkārši padomēt, ko darīt tagad. Un jā, tas būtu principā tāda ļoti noderīgas lietas, kas jums noderīs sacensībās, un tā ir principā man pieredze, kā man gāja pasaules čempionātā Maskavā. Spēcīga jaunatne ir mūsu nākotne. Pateicoties pašvaldības atbalstam un projektam Pumpuram, mēs spējam sagatavot pašu labākos. Mēs paši veidojam savu pilsētu, tādu, lai šī būtu čempioni pēc 5-10 gadiem, lai būtu ko atcerēties. Un parāda, kas ir iela vingrošana. Motivē arī citus publiskos priekšnesumos un pasākumus.